Esiet sveicināti darba nedēļas izskaņā. Turpinājumā īsumā par šodienas ziņu tematiem. Veselības ministrija arī nākotnē sola risināt pakalpojumu pieejamību Talsos. Strazdē un Lībagos pagasta pārvaldes vadītāja pienākumus veiks sekretāres. Valdemārpils pludmalē plašākas atpūtas iespējas un mazie futbolisti sīvā cīņā pieveic liepājniekus. Šonedēļ Talsu novada domas priekšsēdētājs tikās ar veselības ministri Ingrīdu Circeni, lai uzklausītu ministrijas viedokli veselības aprūpas organizēšanā Talsu reģionā, kā arī pārunātu medicīniskās aprūpes attīstību. Pašvaldības vadītājs ar ministri pārunāja medicīniskās aprūpes attīstību, to starp arī jaunās slimnīcas attīstības iespējas. Šobrīd jaunās slimnīcas ēkas būvniecība Talsos rit saskaņā ar plānoto, bet domājot par attīstību, pašvaldībai rūp, lai slimnīcai tiktu palielinātas pacientu kvotas attiecībā uz apmaksāto pakalpojumu skaitu. Mums vienmēr ir bijis normāli šī kvotas sadala starp abām filiālēm, tā kā ja viņas vispār kopumā netiks samazināt Ziemeļkurzemes reģionālajā slimnīcā, kur mēs arī guvām pozitīvu atbildi, tad tādā gadījumā arī Talsu slimnīcā nekas nedraud un tā mūsu gaidītā attīstība tā kā varētu notikt. Tāpat ticis pārunāts arī kadru jautājums un meklēts iespējamais risinājums jaunu mediķu piesaistei. Ministri atbalstīs mūsu iniciatīvas attiecībā par izmaiņām dzīvokļu piešķiešanas kārtībā, tātad rindās, kur pat laban var pieņemt tikai mazturīgās personas un cilvēks, kas atgriezījušies no ieslodzījuma vietām. Jūs domājat, ka tādā veidā tiks piesaistīti mediķi? Protams, ka tas ir, tā ir tikai viena daļa, bet, nu, piemēram, kas attiecās uz lauku pašvaldībām, šiem pašiem ģimenes ārstiem, kas arī, teiksim, vecuma struktūra pat labam mums nav labvēlīga, tad tas būtu kaut kāds risinājums. Viena no sarunas galvenajām tēmām tiekoties ar veselības ministri bija pastāvošās bažas par to, ka līdz ar Talsu veselības centra pārpirkšanu un nonākšanu Rīgas uzņēmuma akciju sabiedrība veselības centra apvienība pārziņā, ārstniecības kvotas var pāriet apvienības rīcībā, bet apvienība darbojas ne tikai Talsu novadā. Tādējādi tas varētu ietekmēt talsiniekiem atvēlētās kvotas. Pastāv bažas, ka šīs kvotas var tikt izstrādātas kādā citā Latvijas pilsētā, kas, protams, nu var novest pie tā, ka Talsu novada iedzīvotājiem arī vēršoties Talsu veselības centrā, var netikt nodrošināts atbilstošs pakalpojums par valsts cenu. Analizējot šo situāciju, ministri arī apsolīja tādu mēģinājumu, ka viņi varētu mēģināt palīdzēt risināt kvotu pārdales jautājumu gadījumā, ja tas tā notiksies, bet arī šis process, protams, ir sarežģīts, jo kvotas tiek izsolītas visā Latvijā un tas ir arī sarežģīts process. Ne veselības ministrija, ne pašvaldība procesu nevar ietekmēt. Tāpēc atliek vien cerēt, ka veselības centru apvienība šādas izmaiņas neīsteno tikai nolūkā manipulēt ar kvotām. Gan pašvaldībai, gan arī ministrijai ir ļoti grūti iejaukties privātu struktūras darbībā. Ja pašā laikā ministri arī izrādīja tādu lielu interesi par to, kā to varētu noregulēt savādāk. Pat labam ir tāda divu virzienu. Viens variants varētu būt mēģināt atpirkt kaut kādas daļas, bet tas, protams, ir dārgākais ceļš un sarežģītākais, un otrs ir izveidot kādu pašvaldības sijā, kas veic šīs pašas funkcijas un iesaistīt patreizējos veselības centra darbiniekus šajā sijā. Tas dotu, zinām, stabilitāti, un līdz ar to mēs varētu, teiksim, nodrošināt tos pašus pakalpojumus. Talsu veselības centra apgrozījums pērn bija gandrīz 313,500 latu, bet peļņa mazliet vairāk par 1300. Uzņēmuma pamatkapitāls ir 2000 latu liels, un uzņēmuma lielākais akcionārs ir Kaspars Burlakovs, kuram pieder 22,5%, bet vairāk kā 30 ir uzņēmuma mazākuma akcionāri. Dats Mieriņa, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija. Tā kā bijusī Lībagu un Strazdes pārvalžu vadītāja Sandra Pētersone ievēlēta par domas deputāti, viņas pienākumi uz laiku uzticēti abu pārvalžu sekretārēm.
Pamatojoties uz likuma par pašvaldībām, kas nosaka, ka pārvaldes vadītājs nedrīkst būt attiecīgās novada pašvaldības domas deputāts, un saskaņā ar Talsu novada domas priekšsēdētāja vietnieces Sandras Petersonas iesniegumu, deputāti pēdējā domas sēdē pieņēma lēmumu ar 15. jūliju atbrīvot Sandru Petersoni no Lībagu pagasta pārvaldes un Strazdas pagasta pārvaldes vadītājas amata. Līdz ar to Strazdas pagasta pārvaldes vadītājas pienākumus pildīs pārvaldes sekretāre Iveta Cīrule, bet Lībagos pārvaldes sekretāre Saiva Āboliņa. Pārvaldes sekretāres attiecīgos darba pienākumus pildīs uz laiku līdz Lībagu un Strazdas pagasta pārvaldes vadītāju iecelšanai amatā. Baznīcas jaunā paudze Talsu draudze dzīvā ūdens traumas informē, ka šo sestdienu 20. jūlijā Talsu administratīvā centra zālē paredzētais Alekseja Ļeģājeva dievkalpojums ticības faktors nenotiks. Sasmaks ezera krastā izveidotā plūdmala kļūs par vienu no visiecienītākajām atpūtas vietām, ne tikai pašu vietējo vidū vien. Šonedēļ noslēdzās projekts, kas atpūtnieku iespējas vēl tikai paplašinās. Brāļi Arnolds un Kristers ir talsinieki, taču kopā ar mammu, tāpat kā daudzi citi, iecienījuši atpūsties pie Sasmakas ezera. Ja līdz šim puikas kopā peldējušies un spēlējušies smiltīs, tad tagad viņi novērtē arī jaunizveidoto laukumu. Te var peldēt un arī var šūpoties un jūkt. Talsos arī ir bērnu laukumu, viņš bet ne jau šitāds. Es šeit bieži braukts, tā kā es pirmodējs apdraucēs, tad jau mēs nepeldējamies. Ko tu šodien šeit dari? Peldējos un šūpojos šeit. Savukārt Kevins ciemojas pie tēta un atzīst, ka paspējas iepazīt bērnu laukumus gan Talsos, gan arī Valdemārpilī. Ko var darīt šeit? Pa smiltīm rakt, šļūkt, rapties augšā, šūpoties. Un kas ir visforšākais? Man liekas, ka šļūkt. Projekts aktīvās atpūtas un sporta laukuma izveida pie Sasmakas ezera tiek realizēts ar lauku atbalsta dienesta Eiropas zivsaimniecības fonda atbalstu un tā kopējās izmaksas ir ap 12 tūkstošiem latu, no kuriem Eiropas finansējums ir gandrīz 9 tūkstoši. Mēs jau varam būt pateicīgi dabai, ka Valdemārpils vispār ir daba dots tāda ūdens tilpuma, kas Sasmakas ezers. Ja? Nu, tas arī uzliek zināmas pienākumus un rūpi. Ikdienā man tie cilvēks praktiski katru rītu nāk uzraug šo Sasmakas plūdmali, ja? Apskatās, kā te ir tā situācija. Policija katru dienu piebrauc, pašvaldības policija kontrolē, kas šeit notiek. Ne tikai aktīvās atpūtas iespējas bērniem, bet arī pieaugušiem. Pateicoties projektam, izveidotas arī piknika nojumes, ģertuves, stacionārais grils un jauni soliņi. Aprīkojumu izgatavoja iepirkumā uzvarējusī vietējā firma Sijā Laumas. Koka virsmas apstrādātas pēc jaunākajām tehnoloģijām, kas garantē līdz pat 30 gadu lielu kalpošanas mūžu. Šī laikam ir vienīgā tāda publiskā pludmala, kas pieejama cilvēkiem pašvaldības īpašumā, kur mēs turam to rūpu un kārtojam un daramies ar to. Un, kad rojā, piemēram, ir jūrā tāds slikts laiks, ja, tad rojinieki parasti ir šeit. Un te ir labos laika apstākļos, mums jau šeit sāk palikt par šauru. Neskatoties to, ka pašvaldības policija pludmala apciemo katru dienu, pēdējā laikā sākuši uzdarboties arī nelabvēļi. Ļoti bieži šobrīd tas notiek, kad ir tik zālā izbraukāt mašīnas melnas pēc uz asfaltu. Ja? Tagad skatieties, ir basketbola grozi norauti, ja? No, vienkārši nozakt un sabojāt un norauti. Ir volejbola tīkls arī nozakts nu, neilgi atpakaļ. Ja? Nu, es jau ļoti ceru un es esmu prasījis šīs video novērošanas, jo šeit ļoti vajadzīgi. Uz priekšdienām tiek domāts arī par pludmales paplašināšanu, taču pavisam drīz līdz peldvietai no abām pusēm būs iespēja nokļūt pa glūdu asfaltu. Šobrīd jau tiek veikta dzirna un ezera ielu rekonstrukcija, bet vēl Valdemārpilniekiem priekšā jaunas kapličas būvniecība un sagaidītās tranzīta ielas rekonstrukcijas darbi. Dace Mīriņa, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija.
Latvijas Republikas čempionātā Kurzemes zonas spēlēs mūsējiem U10 grupas futbolistiem palīdzēja gan pašmāju laukums, gan arī atbalstītāji, gan, protams, arī paša meistarība un saliedētība. Rezultātā pieveikti Liepājas Metalurgs pretinieki. Mēs varam, kas var? Ceturtdien pirms pusdienas, kad saule karsēja uz nebēdu, arī Dursupes futbola laukumā pirms atbildīgajiem mačiem ar spēcīgo Liepājas Metalurgs U10 komandu gaisotne bija nokaitēta un sakarsēta. Izredzes, es domāju, ir labas, jo šogad mēs parādām labāk, jo mēs otro gadu jau esam sporta skolā. Pagājušajā gadā, ja mēs spēlējām par 5.-6. vietu, tad šogad jau mēs par pirmo trīnieku cīnāmies. Mums ir piedalās Kurzemes zonā divas komandas, 2003. gadu, kas spēlē šodien, un 2002. gadu. Mūsējie puikas trenējās divreiz nedēļā, bet, nu, lai sasniegt vēl labāks rezultāts, lai cīnītos par pirmo vietu, es domāju, ka vajadzētu vairāk. Spiežam uz zonu uzreiz. Linar, tu paņem vidiņu. Nekur neizmūcā. Mazie futbolisti iesildoties vēl saņem pēdējos norādījumus no trenera un vecāku puses, kārtīgs malks vēsa ūdens un tad jau arī spēle var sākties. Lai gan sākotnēji varēja šķist, ka mūsējiem spēle tā īsti nevedas, jo pēc pirmā puslaika 0-1 par labu viesiem, tad jau mača izskaņā gavilēt varēja mājinieku atbalstītāji. Jo puikas saspēlējušies saprata, ka spēcīgie liepājnieki nav nemaz tik neuzvarami. Pēc diviem puslaikiem, kurā katrā jāpavada pa 15 minūtēm, rezultāts par labu mājiniekiem – 3-2. Es domāju, ka tas bija labs rādītājs, jo Metalurgs bija ļoti spēcīga un diezgan tāda ļoti tāda laba komanda pretī. Ja? Tā kā bija priekšspēlēt ar tādu komandu. Ir dažas komandas, kuras savā starpā vislaik cīnās un neļauj tur vislaik strīdās. Viņiem neveicās tik vairāk. Un šodien palīdzēja tā draudzība vairāk. Ja. Labi iesildījāmies un tagad mums ir daudz labāk spēlētāji. Kādā ziņā labāk? Nu, satrenējušies fiziskāki. Pa vidu vēl spēles viesu starpā, bet jau maču izskaņā uz laukuma atkal mūsējie. Šoreiz pretinieki ir Liepājnieku otrā komanda, kas mūsu futbolistu priekšā piekāpās ar rezultātu 1-5. Mēs bijām iespēlējušies tomēr mājas laukums. Un labāk Metalurgam grūtāk tikt ar mājas tomēr izbraukuma spēle. Un mēs tomēr visu laiku trenējamies uz zālāju, redziet, kad, un tas mums ir privilēģija, drusku tāds saka, priekšrocība. Pēc pirmo Metalurgu mums paveicās, un otro viņi bija švakāk. Futbola stāvs pusē pastāvējis vienmēr pateicoties atsevišķu cilvēku entuziasmam. Taču novada sporta skolā tas atjaunots pavisam nesen. Vajadzētu īstenībā Talas novada uztaisīt normāls Talsos laukums, lai varētu pārējās Kurzemes komandas un citas arī braukt uz Talsiem, nevis uz kaut kādām provincijām, ko ļoti grūti reizēm pat kartē atrast, ja, kā liepājnieks smējās. Ja, kad mēs varēsim tur pieņemt normāli, tā kā tas vajadzīgs. Puikas atzīst, ka ar katru treniņu un spēli meistarība tikai aug. Kāpēc tu izvēlējies tieši šo sporta veidu? Jo visi sporta veidi ir dārgāki, piemēram, kā hokejs. Tad es izdomāju futbolu. Es izdomāju, vai vecāki tev ieteikti? Es izdomāju. Labi komandas biedri, vairāk draugs var iegūt, un otrais ir. Tev tā labā sajūta ir, kad tu uzvari un kad ir viss beidzies, un jā, forši ir. Ir cits sporta veidi, piemēram, kā floorballs, hokejs, ko nu, vasarā nenodarbojas, pārsvarā ziemas laikā. Vasarī tas laiks, kad ir silts, labi apstākļi tieši futbolam, un tāpēc mēs aicinām bērnu spēlēt. Un aktīvi nodarboties ar futbolu. Vai jauniešu bērnu futbolam Talas novadā ir nākotne? Es domāju, ka jā, jo to pierāda arī mums lielais čempionāts, nu lielais ne, bet nu pieaugušo čempionāts, nu viņam arī piemēram 13 komandas. Tas es uzskatu, ka ir daudz un ja ziemā zālē spēlē divas līgas, tad es domāju, ka šiem jauniešiem ir arī tieksme kur pēc tam. Arī, nu kas neizdies uz kādu republiku vai kaut kur, protams, uz ārzemēm, kā mēs visi ceram. Tiem arī būs šeit, kur spēlēt. Futbolistiem priekšā nopietni treniņi. Jau nākamnedēļ Brocēnos laukumā jāaiziet U11 puikām, bet šodienas veiksminiekiem jāgatavojas atbildīgajiem mačiem, kas būs augusta sākumā. Daci Mīriņa, Kaspar Zvirgzdiņš, Talsu televīzija. Paldies, ka skatījāties. Piektdienas raidījums ir izskanējis. Lai jums jauka nedēļas nogale un uz tikšanos pirmdien!